Ja, da habe ich sagen, Motor, da ich es. Du bleibst so, du fucking siehst, mach hui. Ja, das kann ich ja nicht bitte. Ach, Dios, da ich so, das kann ich, Alter. Du bleibst Notebook, so. Bugger Bucket, du Spanier. Du sollst wissen, ja, was man bloß chillen, ja. Von dem Bett, Gas. Von dem Bett. Spanier, von dem Schauen, du. Kompass, du. Spanier, man, wie ist? Wort, du, der, ihr könnt. Ui, bre. Spanier, schon Kompi. My seat, always comes good. Du hast aber okay, Aaron, auf der Page, ob so, dass man Michael's, das ist nirgends. Ja, ist Furnace, sorry. Ah, man. Ich hab so funny, man. Moment, hast du Leather Cap, Leather Chestplate? Ja, ist schön, ja. Leckere Irons, war wer. Ja, ich hab's auch noch. Tapat ka pagas, Reis, ja. Paniemat Furnace, ich paniem Schanville, paniemat Furnace und Anvil. Das Nehmen wir nicht aus, da ist. Auch paniemat Stoff, Furnace und Anvil. Ja, ja, ja. Crafting Table Knowledge. Du ein paar Wales, nehmen wir Kuoko. Okay. Bei Alanis. Pickaxe. Soll ich ein Pickaxe? So. Echo Pants hier. Ist nur mit. Ja, nur mit. Blit! Steves. Echo. Hats. Da, Christmas ist shit. Ah, okay, dann ist nur mit Iron. Nimm doch Mann, Chal. Oh, Irons! Ach, wie jetzt? Uns Grammat, das weig, ne weig. Varbūt vajadzēs. Man liekas, ka vajag, jā. Jā, enchanting to vajag. Nē, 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 paņem. Ok. Nodos. Wow. Easy, Jekin. Tā. Es cirdu zombikus. Oi. Oi. What the hell? Oi, bucketi. Tur lejā jau kāds ir, pagad. Čali, te nāk. Loka šeit ir. Jā, šeit ir bucketi. Kur jūs, he? Not shit, dude. Not shit. Depressive, you nahui. Don't show bad. Fishing rods there. Oh, who yeah? Depressive, yeah. It's funny, I'm shulker box again. The enchanted fishing rod, the leader, to save like this. Not like Grunis, but that, so. I'm sure loot was in clothing. To suck it, I like when subscribes money. So, then, Kashad. Bookshelf. Tad vēl ūdeni visi dozēt. Veči, mums vajag kādam, kurš ūdeni sajūt. Nu, mums vajag ūdeni. Čau, mēs čiliņā esam. Lūdzu ūdens. Ūdens bucket. Ir tik daudz zanvili. Ok, thank you, bet mums vajag ūdens pudeles, lai padzertos. Ūdens pudeles, paņem sandu. Viss. Mums, mēs esam pie beach'a, viss čiliņā ir. Golden apple. Tagad paliekam lūdzu. Ir Iron Sword. Oi, te vēl ēdiens ir, Džeki. Kur vēl ēdiens ir? Te maize. Zīvis. Nice. Normāli. Tom, ko tu teici, ka šeit ir? I have gathered some high quality sushi. Yeah. I am sword. Ok, man ir sword. Ingus, kas tev zobens ir? Što? Ņem, metal zobens. Metal zobens vai? Jau reku zombijs pirmais. Jā, redzu. Ok. Mirs. Un sēdi tā. Jau satums, dveči. Jau satums, dveči čilējam te iekšā. O te, apskaties, te māja ir. Kur Ingus tu aizgāji? Te, reku, apskaties, cik foršas mājas te ir. Kau savāds guldu, kuram nav guldu savāds. Man nav. O, metāla bloki. Visus metāla bloks vācam, visus. Što kur? Kaut gan Iron Doors arī savācam uz bāzē vajadzēs pēc vēlāk. Jā. Jā. Paga, gultas mēs tad vācam nevācam. Jā, vācam. Ej, Iron Doki, no! Te beidzo vajadzu normālu armoru uztaisīt. Tu vajag čilējam te augšā. Paša augšā uzgāja? Jā, paša augšā. Nāku. Ingus, ņem savu gultu. Mhm. Thank you. Ok. Mēs varam slīpot. Nu jā, mēs tevam gulēt. Čiliņā varam. Slīpot. Gulēt. Davai, bedbanks. Varam? Nē, bļa, nevaram. Domāju, ka bankbed vajag uztaisīt. Būtu good for space. Good, jā. Ok, good morning. Oh, es otrā sienas pusē uzspanāju. Malas.
Noko tvoj, nahoj. Haki. Da, sad ću priđi u staj sit. Majski ja. Tvara je, tvara je si. Es redzu tu, bre, really useful Iron. Bre, Iron Man buš. Redz, javi? Jep. Redzu. Bet suzes išta brunjim zakom. Ups. Hold on. Hell yeah. Full Iron sights, let's go. We talking guns now, boy. Nice. Bre, ko šte, bre, alpaka fucking pust, nahoj. To, bre, kukac pjecaj, šta jesi. To prati igre, o. Ko prati igre, sad su uz rufa, čali. To no bandit. Matka. Šćelnja... Ja, nas. Jesi dobili dio percentajven bloku. Kuram vaj gude, natak, bre, manis. Man. Okej. Man pohoj pa uden, luđ. Ne, to nije bilo spraksito, no. Mani bile vanna. Znači šup. Mani vanna. Mani, luđ. S zero no van, s zero, bre, lab uden. Stica šitam udenim. Labe, labe, mani kažeš je purifajn. Vo? Purifaj, pohoj, bre. Labe. Je vi nao, kako sam vijete, znamo. Sima to zbe, sima to zbez purifaj dzivo, ta Rollcrafta. Oh, bila, izgled snuker. No, ja. Tu bridge, oh, yeah. Stacy. Normal, boss, kad jes normal. Tu se všede, jen. Musa, oj bre, sad ću što u furnace-u. Pa, kad jem se ruo, boss. Man je divi charcoal, tke. No, ja su ovaj furnace. Fiše. No, kur je jedan talak? Yeah. Kur talak je? Me sam paguljati, kas. Redstone. Kao paguljam. Again. O, Vario, wait, no, let's go, ja, Vargulem. A, gdje, uspijem ultra DNA, jau? Ne, si izgolesim šo rejn. Tehnički ja, mes, si izčućan DNA, vaso. Jel, divas DNA. No, ko je sasom, man na gul? Okej. Во мене класис, мене класиска гулта, мен сака на нако. Латуеш гулта. Лапи, куре е сејм, таген. Кај стали ја? Тод, вот ту редстон пика поје. Кој леген? О, ту леген блок и синт, нахуј! Ево, зомби се измам се. Кој? Ела ме ира бакетс. Бакетс, ја, манер, орудени? Ја. Манер, манер. Окей, нулец. Не, ман венкаш век. Man vajag bucket. Bucket? Mom stak na Liven? Ustaj si je. Da da to je kuzim. Da stavara jedamo nidi desim gaba, ali it's okej. Oj, te vao Liven. To je zombi, lej, ajde, it's gun. Pohoj, men, sad sam uz gufa, vidim uz ne efektus. Men sad mom ustaj si, te tik del tajven, men sad mom ustaj si tajven base, nahoj. Okej, cool. Sad te jesmo, just te jesmo. Ustaj si da invenet source water. Ha? Fak, jesu uokritu. Evo, tu vam, slabi. Jo, tu vam. Fak, to je slabi. Ne, vin ću zeme, vin nam iskati, ba, redzi vin ću. Hodzi. Uj, te uden si. On te velvins bucket si. Jooo. Šta? Jooo. Naku. Kur tu vam si? Tu vam, nac. Holy sh. Dori shield, dori shield, ok, dios! Au, man out shield. Bljo, vijens! Evacuate! Man, visok air? Ja, visok air. A to da. Kapec man šis tutorial se kogaz. Ja, šis kad iz dede smo. Reale. No tom, davaj, te. Tom. Ajzmo gre, te. Fuh, da. Tome sam te. Kuri shields. Pomalu? Tam meni stačilnja, uzme nek te gapse. Ustaj sa shield, reali. Vare redzaj kad trugs, protection. Što tu lajzmiš, branč, ustaj. Ja, reali, man... Ne bi shield, dik delc bojajem sa njem. Nego vel vijen u koku? Hulk blank, sakur. Reali, tats, one hits. Bljavec. Već imam zombi, tats, sa uodis. On mislijek asins nakara. Zini kar, man, ideje.
Varbūt mēs varam uztaisīt tā kā zem ūdens akvāriju. Kā māju? Jā, tā kā māju, jā. Mums jāizdzīvo, nevis akvārijas jāteikt. Jā. Mums tagad vispār ir jādabū hīls vai cīt. Zombiki nevarēs tikt zemē. Nē, es vienkārši plānoju nākoņu, ja mēs vispār izdzīvosim. Kurš tā aizmirsu vienu iron bloku? Ārprāts. Nē, reāli. Jūs tagad redzēs ar mani apieties kā maza bērna, tāpēc jo reāli es tā kliboju. Tā kā šausmas. Nē, es vienīgais. Ok, kāds uzliks lejā ūdeni. Ok, pagad, neņem to ūdeni nost. Ok. Nē, nē, got you. Spruce Valley. Vertox 3. Man liekas, ka Spruce Valley bija plāk. Dienus beigām iet. Vienīgais izdzīvojušais donkijs, kas šitas ir? Kas tur ir? Vienīgais donkijs izdzīvoja. Tukše? Uuu, te ir ēdiens, actually. Jā. Mums vajagas sēdlu. O, kas te zemē ir? What the fuck? Ok, mēs esam actually, mums tik daudz ēdienas ir būt. Jā, paga. Te kaut kur zombijs ir. Savāc to. Paga, Ingus te kaut kur. Kur tu? Eureku zombija ārā, te patās blakus ir. Te ir tik daudz iron block, actually. Tu redzi? Au, kā var bandičus uztaisīt? Izmainojam. Iron. Kā var bandičus uztaisīt, jo man rokas aplīs. Ingus, nāc iekšā. Labien. Redzi, viņi tev nesakot. No. Mēs atradu vienu donkiju un es gribu tā kā viņu teimo, bet es atceros, ka mums nav sēdlu. Vajag 4 stringus, 3 wools. Tu command block ir! 4 stringus, vajag jā. Pa katru stringus nesiet. Stringus. Stringus, man liekas, var no zirnekļu tīkliem tur dabūt no celtnēm. Nu, es zinu, kur zirnekļu tīkli ir, sekojam mani. Davai, ejam, ej pakaļ viņam. Šeit pasēdzies daudz ironas. Neuzkaucaties, te zombiki nesakos, apskaties, ko te zina, ka tīkli. Okei. Okei, man nav svords, kāds var paņemt. Te ir vēl kaut kāds. Ā, dievs, es tā kliboju tā. Kur man ir kaut kāds, ne, man ir blokus vēl. Greg London. Par ko jums ir tāds vārds? Jack Jones is queer. Jackie Jonahui. Manai medkitu ASAP. Jeez. Oh, kas tad te ir? Holy shit, ko tu atrad? Do not enter. Pasties. Minecarts. Ej, mums... Paga, kas šeit ir? Te ir kaut kāds minecarts visiem? Kā... metro. Neejam bez Alan. Jā, es lejās. Mēs te varam pabraukt. Veči, es lejā esmu. Kur jūs aizgājāt? Jūs kaut kur aizgājāt jau bez manis? Mēs esam... te zinē, pie metro. Veči, man nepatīk tas. Ā, jūs esat šeit metro. Es te esmu Alan, te nāc. Es klīboju, sorry. Okei, man ir tāds safe spot, kur savētu reģenoties. Šeit, jā, metro. Jā, mēs te varētu čilot. Tā pačilojam bikīt rekšajā storā, kur closed. Man vajag vienkārši uztaisīt medkitu. Tā. Ka man nepatīk tās skaņas, nafli. Oi, brē. Okej, head. Alan, tu ir metro, ja kas. Jā, es jau hīlošu tagad ārprāts. Tā, okej, body. Tas atmest, ka man ūdeni vajag. Zombijs. O! Ej, prātīgi, brēļ, smurgis. Ko tev gandrīz? Mani varēja jumpot. Nu, bet man nevajag es tīkus, hoč. Uztaisīs man bandage. Jā, bandage. Paga, bija arī cits kaut kāds heals, ne? Kā tu uztaisīji kaut plāksteri? Kā saucās plāksteris angliski? Band-aid? Ā, paga. Nē. Vienkārši bandage ir pārāk. Šis te... Dārgi, jā. Ir cits hīla veids arī. Tas... Es tevi meklēju. Tā ir sameklē. Tur esi kaut kādi. Okei. Ak, dievs. Viņi te visur ir. Nu, bļēs, never. Nu? Band... Ej. Tā viņa sauc? Wow. Jā. Kas šeit notika? Band-aid? Tu vienkārši visu atmiet. Nu, es tā kā domāju, ka tā viņas sauc, bet es nevaru atvirst vienkārši.
Oh! Plaster! Plaster. Okej, so Atri, kaj su siloš, bljens? Kuo ne kuj, nej, nej te vam eto od zilj. So 3 splaster. A, nao ja ostao odskate zombik, mi gaš blokuje... Da, tom. Ko to vajdzaje? To vajdzaje plaksters, ja? Pa igor heal, ustaj si. Uj, tu vinkaš, bre, asinju, lag deal, sam. Ja, esu, knapi dzivs. Knapi. Reali. Moje skate da iz nomirš, ne, tu es knapi dzivs. Es knapi, miris esu. Daj tom njemi, heal. Ak, deal, streku viņi atnāk, sa visi. Es blokeju durvs, jau. Es domāju, es tā... Jūs dzirdat to skaņu? Kur? Vai tad nav naktārā? Kuru skaņu? Tā kā tu kaut kādu pīkstoņi... Koks tā... Nā, mēs tam gulē. Guļam. Nezinu, kādu pīkstoņi. Jau ejam metro. Jau nu paguļam, man viss ir miris. Es nevaru... Visi miris. Tā monstri nearby, ejiet tirs. Nāc, surprezi guļam. Reku šeit metro, vienkārši guļam. Sliedēm. Ah, ne, monsters nearby, paga. Tad tep pie blaku stomam. Sorry. Man ir tik daudz jēla gaļa. Reku ņem, paņem, es izmetu. Paga, man reikot torš. Kolekoju tik daudz stringu, cik es vienu varēšu. Tie vēl vilni, jā. Kāpēc jūs vilni izmetāt ārā? Vilni ir tik useful. Reku ringu sēmpi. Es jau iedevu. Ah. Welcome to the Los Santos metro. Where you die and get kidnapped. What the? Kas tā pa skaņu? Što za huņ? Nestāja man te vieni. Paga. Igris, kur tā izgāja? Es esmu dziļi metro. Tu dzirdi to skaņu arī? Jā, dzird tā pīkstoņa. Jā! A, tu man pohuj, tu mums trenkārši brauc ar Minecraft. Man šis nepatīk. Varbūt tie zombiki evolvojas. Mēs esam te čiliņā tā kā... Ūdens te, un tad te vienkārši kaut kādi ieeji. Tā, kaut kā nav? Nē, nav. Mēs esam te tā kā sienu uztaisīt. Domā, bāzi šeit, or some shit? Jā, zem ūdens, un tad mēs esam šito visu aizklāt ūdenī, lai zombi nevajag tik iekšā. Šis ir laba vieta, bet mums vajag tik tārā varu savākt lūtu. Nu jā, uztaisam te izēju. Uztaisam... Stērlī. Man liekas, ka izēja var būt tā viena. Tur, kur mēs nācām. Nu, var būt. Vai es uzlikšu furnesu šeit? Daj, uztaisam te bāzi. Evo, kas te noteikti? Re, ko peld viņi? Viņi nevajag tikt, brāņi. Kur ogles? Vispār vajadzētu ogles. Nē, man nav. Kad cik tev te furnes, aga dievs? Man ir divas ogles tikai. Man tikai viens furnes ir, aga dievs. Ir. Un tad es gulēšu kur? Oga, ir jums? Apskries. Šādi. Es neteku. Šādi. Pagad tev kaut kur oga bija. Un tad te gultis liksim. Pogu uzliekat, lai Tomas var tikt iekšā. Ko? Uzliekat pogu, varbūt, lai Tomas tik iekšā. Lever, labāk. Īsimā lever, jā, lai mēs tikai no iekšā varam attaisīt. Okei, nē, labi, vienkārši vienalga lever. Mobitek nevarēs fucking leveri pavilkt. Ej, jūs toču zinīt, jūs nepiecelsieties ārā, tā kā, es kā jau negribu gulēt, baigi tu ūdenim. Tā kā, labāk šo gultu pabīdu šeit. Es neliku kolu. Jā, es negribu šeit piecelties. Kur jūs gultus rekurs uzlikšu? Uzliec augšā. Jā, uzliec augšā. Aiztiesiet līveri tagad. Toms būs līderis. Nospied līveri. Nu nevajag, nu... Vienkārši atslēgs, lūdzu. Viens tev. O, paldies. Un tad tā, ka mēs iespriekšanās uzliksim. Nu, bļed, sienīs tos. Sacos Xbox, es vispār nevajag iet šitajās durvīs ar plogām mapē. Jā, Xbox. Vienkārēs atcerījos, ka šajā mapē, tas Obsidian bunkurs, tas tur secret. Jā, vispār. Bet ejam uz to mailbūt, kur tie polšeni bija, tas varētu noderēt ļoti. Mēs tajā tik ilgi zemē bijām, ka dienā jau ir.
Zombies, zombies. Ovo je jespa neprman, ej, kjer snakuj, tu zombik stavlja. Okej, išćaj di ja vidim. Okej. Okej, pa imam like pazetis. Okej, ja. Kako tebe TikTok? Kako je cignus like zar indie guden? A Railcraft ima, čest. Vending machine! Sprung snakuj! Emergency exit only. I kola! Okej, mislim sam koda, ne znam. Kada se je emergency fucking? Kada se shit je? What the fuck? Child soft drink? Ingus, kur to pazudi. Te zombi, pet zombi je. Ja. Aim record, aim record. Shit. Kada ćeš pasudu? Majže jedman jara. Jo, veće, veće, veće. Na cara, na cara! Reci si što pali kada se umir, para da vidim se. Zoodar zašao, tako tvoj... Rekord... Ja, Zoodar, redite... Evo neko zombies, evo neko... Evo, ta zombie si skrijen. Već, već... Da si te stuje... Evo! Viš, ej mjekša, ej mjekša, ej mjekša, ej mjekša, ej mjekša, ej mjekša, metro. Ej mjekša, metro! Ne, viš je on ja, skrez. Pane, hrtu je. Veći, veći, veći. Ah, dios. Shit, slik tak, a vijet, kurva, natrste jes. Oh my gosh, ej, jem screenom, nakon. Paga, paga, paga. No, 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 to sad potrek tu len, jam. Aj, komo se baze! Ja, rekom, viš. Oh my... Heeej! Cozy cabin. Yeah, krute. Okej, ej, mi ga še explore. Na cabin be bunkur, si špak. Me si spracili smo s kurim uz baze. A, kad, ustaj skoj na kut. Kad ste lud uzeli koordinac? Uuuu. Nespa ih shit is boot useful. Ja, samo sam. Rekord vilo naukšio. Okej, te zombik se igrač. No. Uh-oh. Ej, ti nosi htjede od spider webi. Bitch. Bacam, di su zirne kteiklus. Dumbass. Evo. The gravels je. Iš zirde to. Metro station, da se igrača. Oh, dios. Eko crafting tables, eko ustaj sam bedus. Bedus, a tu ustaj sam. Ustaj sam gultas, ja. Es redzu emeraldu? Ne, it's not emeralds. It's blind. Emeralds. Nu bre, ja bult emeralds es zaktu, nahoj. Es ustaj si ti javnu Lester heist Minecrafta. Oh, god. Pak mene ga vijenu pisao. On to mom's golden hell staje si tu on. No, zabec joj vidiš po sebi rupe, slođis. Okej, ja se su ljuti slapi su nek pa zetis. No bre, man vaj ga vel vijenu zilo wool. No bre, no! O te. Ka šta si? Kep, ket, kot, ke, kak, to, to. Kak, to. Ke, kak, to, to. Kaj što? Ruti po neoncov, gas station si je. Ko će šit? Kakoko fast mart. Izbuš u medic sreal, izbuš u megaš kos. Oh my god! To tva nobi je dej! Nobis. Fucking atver, durs. Mirs, mirs. Okej, kao se stas bi po zombi? Po juggernaut. The up-to-date, up-to-date, ja? Up-to-date computer store. Pentium 3s. Šita se vis javna kaj zdato je spasa ove. Redi? Prema nuden vaj gari pagajem. No bre... Eka, no. Just shit. The Pentium 3s zdato je, ta se vijene gaj. Rekord security kamera. Spasite jes. No, no, no. Kada li se... Baby deploy type... Veći te i kukas! Evo, Zinika, es nesu kukas, zmajam. Evo ne! Ja, es nesu kukas, zmajam. Evo man enchanted golden apple. Kurio, sas? Iste luto i visu. Jo! Iskras ti šite stores be i obzak, šite ja secret stash on account, no, no. Zin man pilni inventory kukam, jer... Stezimo, ovaj... Sada to diš demon sesio, ej... Ja, tako... Burger! A, te ne kao, no. U tom. Ne, no, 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 no. No, no.
će ispak od jednog vjetu. No ne jo, Velvin, šitas bre, cement nadaš, nahoj, ej, Pirs. Tulpin estel fucking cement. Es vienkārši pastos, es uzspiežu pogu, atveras durvis, tur fucking gāzmas. Kas tas ir? Što za guņi? At, kas tas pa zombiju? Pasties, pasties tur. Turn around, neskatējamies uz viņu. Ja mēs viņu pārāk ilgi skatīsim, okay. Es dabūju mums uzbūks, nezinu. Okay, tom, nā, satiekās, satiekās, satiekās. Es dabūju vodku. Es, vodku? O, jā, jā, jā. Es dabūju, es jums iedošu. Davai. Iedzēpsimies, nahoj. Šis ir labs buildings, ko es atveru. Davai, uztaisam competition, kurš piedzēpsies visātāk. Davai, uztaisam competition, kurš nerunās pa to visilgāk. Arī, ko tad nevar redzu. Ejam vienkārši caur mājai. Bre, ekskavācija. Atvainojies mums, bre, durvis jāuztaisa, lai mēs tiktu tāvināt. Oh, what the f... What the f... Tur šild, tur šild. Mums viss kārtībā? Nē, mums kaut kādīgi, nezin. Mums fucking uz. Jā. Welcome to the Black Nāc, Friday no. Sale. Kas tas ir? Kur? Tas kā? What the f... Oh, vēl riet! Ev! Nāku. Domais, tevis! Nāc pie manis! Skrienam uz to storu, uz to storu. Bloķēji, nahuj! Es viņu mēģināšu sačaut. Ok, es viņu novācu. Labdien. Lai nu lūdzu mūsu... Manā gošanā. Jo. Alen, man tev ir pīs. Dabūvi. Es tu nosmakšu. Fui, nevis es nosmakšu, bet... Vienkārši. Pēc ir tik daudz foods. Nu jā, šis mums grocery stores. Lekni, jūs varat arī aiziet tam boys only. Redzi, cik tu daudz ēdienas man tie, holy shit! Ev, piekrājumēt šulker boks ar ēdienu, re, kurš nolikšu. Piekrājumēt, re, kurš to te. Piekrājumēt visu ar ēdienu. Tāpēc jo jā. Okay, labs. Visu sametam šeit, visu, ko mēs varam. Cookies, domāju, neņemam, tāpēc jo cookie viss sūdīgākie. Pork chop! Cake, ko? Cake varētu būt labs. Kā? Okay. O, pumpkin pie. Ok, es pilu piekrāmēju, viss pilu. Nē. Noņemam to dried rotten apple un switchvajam viņu ar stack of pumpkin pie. Ok, labi. O, maize, pagaidi. Kas mums te kas mums tu vēl ir jūs? Bija tālāk, izem cauri šim logam, jā. Tu tas tur čalī cālim, tu tas brīnis mums ir. What is this, bro? Ai, reku šeit. Neejam pāri, as a... Ejam šeit. Jā, neejam pāri. Tur tas čubārs ir, jūs nesaprotat, tas tur... Dilgālainais. Vai, es skrien. Gāzmas, kas nāk. Ev, kas notiek? Ev, heč. Run. Ev, jūs man atstājāt vienu ar četriem! Skrien, vienkārši Alan, skrien! Oh my god! Skrien! Ak, dievs! Es teicu, lai tu neiet! Man de... Ingus, nāc tagad ar mums, nāc tagad te pie Toma, nāc! Ar vēlu! Kur te esi? Ev, šis ir dambis! Ev, šis ir dambis, what the f... Pasties! Ev, pasties varbūt aiz mums! Oh my god! Ev, Tom, pasties aiz mums, kas ir! Ev, oh my god! Run! Skriet! Ingus, mēs tevi satiksimies! Mēs tevi satiksimies dambējam! Oh my god! Ev, man ir sakoju, Džeki! Es jums sakoju, neuztaucaties! Es eju uz dambja! Dambja pusi! Nāc, gan! Es esmu uz damba! Dambis, nahoj! Labdien! Labdien! Ejo, reka zombi. Ojojoj, apskies, ka Hero Blinds te bija. Nenokrīt nu tā dambiti. What? Es zinu, ka te viena vieta ir. Ejo, tur kaut kāds... Bet man atkal ūdeni vajag, nahoj. Cik man te to ūdeni vajag? Kas šis ir, man? What the f... Mums vajag... Te reāli ūdens būs? Man vajag ūdeni, reāli. Veči, noliksiet... Vatrbāk. Man jau... Ejo, reka zombijs. Bļevins.
Kas šeit? Ai tad. Reku vēl viens zombijs. Vilnu dabūt. Reku vēl viens zombijs. Nu zinu, ka šitie toņi esi leju. Au, reku ir kaut kāds. Reku, redzat to? Kas tas? Tur ir daudz vilna. Tu aiz muguras, tu aiz muguras. Oh my god! Paldies! Nu kas šitie tādi ir vispār? Reku, pasties, kas šeit? No. Kas tā pa vilnu tur? Germany's phone bill. Congrats, you found the fifth balloon, but how did it crash? Oh. What? Izvāc no vilnu. Balons. Ej, tu nosaki, ka daudz vilna ir. Dodā man tikai balto vilnu, tāpēc jo man inventorija spējas tikai tam. Hell no. Pāč. Veči! Nāk virsū. What the fuck? Fuck. Kur ir šnokš? Šausmas. Man liekas, ka mums jādabū visvairāk koka, labi. Reāli. Savācam šo vilnu. Te čestā, kas bija vispār. Cik te ir vilna? Jā, čestā nekas tāds īpas, bet secrets vienkārši tāds forš. Nāk. Oh my god. Fuck. Ui, man gandrīz uzskat viesu. Aiz tevis, what the fuck? Aaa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 a
Pats, es neko neredzu. Man ir ūdeni reāli, please, atstājiet water source. Bet savācam visu vilnu, reāli. Rekur ņem balto vilnu, iedo man red vilnu. Man nav red vilnas inventorijā. A kas te augšā? Es zinu, kāpēc mums augsta, mēs esam pilnībā Brands Mountainos. Nu jā, uztaisāt vilnas drēbes, nenosalsiet. El, tad čuvaks, tad creators kaut ko spridzināja. Okei, okay, man ir vilnas drēbes, so... To vienkārši ejam apakaļ zemē, no šitā kalna. Paga. Vo, tagad man... Oh my god, man sako! Ej, ejam uz pilsētu, atpakaļ viņš... Oh my, viņš šis nepatīk vispār. Es jau skrienu uz pilsētu, es nezinu, ko jūs darat. Mēs te kaujamies ar kodiem... Rašojam vienkārši, rašojam. Oh! Ak, dievs, Tom. Es nezinu, man nav ūdens, es baigi labi neredzu arī neko. Satad otru salu pilsētu. Ak, dievs. Skrienam. Šis ir crazy. Lecat ezerā, ja jūs redzat, es esmu ezerā. Es neko neredzu. Pasiet, cik tur mobi ir daudz. Paga, es padzēršos. Ejam labāk pa šajieni. Nāc pa šajieni. Pa kurien jūs tagad iesiet? Es tujās nāku, Tom, pagaidi. Es vienkārši padzirties, es neredzu. Es tad iznosaušu. Uztaisi vilnas drēbes, kā teicu. Man ir... nav vilna! Okei, okay, nedzirdēju, es biju... O, nāc tā. Tagad zinu. Tagad es tev iedošu vilnu, uztiesīs vilnas drēbes, jo man tagad ir silti. Bet man nav protection. Jā, bet viens jautājums, kur tu esi? Kalnos uz dambja vēl projām, to mēģinam saprast. Jūs vajag paņem to, es ejam uz pilsētā, visi. Mums ir daudz, ko vajag izdarīt. Ā, man apsīkšies smēš. Jā, mums var jumpot no nekurienes. Ko? Paga. Ei, tagad nebija mums maz. Ai, pai, jums ir četā tās konāks? Jā, man ir. Okei, okay, ho, šis līvojnes bija tās aknē. O, oh, what the? Zorba! Nu, pāc! Vēl! O, what the? Ej, več! Skrienam! Es nevaru skrien! Es drīz nomiršu, es literally drīz nomiršu. Okei, vecīs, cik tev dzīvi? Man galva ir gandrīz dead. Man nav heal, ak, dievs! Tur ir shieldingus! Fuck! Ļāvins! Nē. Ejam augšā uz otru stāvu. Uzdēsim heals. Nāc ingus vēl. Jeez, what the f... Kas tas bija? Okei... Man galva vienkārši... Uzliekat crafting table. Es pilnībā esmu one shot galvā. Te, kur ir crafting table? Okei, ak, dievs. Kuram ir stringi? Man ir viens. Ā, nē, man ir. Man tikai divi heal ir. Okei, ņem ingus, ņem tom. Man 12 ir. Okei, tad iedod. Tad iedod tos stringus visu. Tāpēc, jo es uztaisīšu maksimāli daudz heals.
Ok, vēl seši. Ņem divu tev. Ņem divu tev to. Tagad man. Ejam pa kokiem, jā. Un tagad es uzsīlošu galvu. Kāju. Šausmas. Ok, viss. Mēs būsim kā Tarzāni tagad. Vienkārši te taisi joks, lai to mūdu pataisītu labāk. Jā, mums vajag ganus, like, reāli. Mums vajag iet mainot, pēc gun and, pēc steel, tin un copper. Jā, mums vajadzētu mainot. Tāpēc atrodam tādu krutu spotu mūsu šam te outpostam, jā, un tad mēs vienkārši... Es varam beisā mainot. Nu, pagaidām mēs varam tur mainot, jā. Bet tāds es tomu, ka mēs pirmajā 100 days darim, mēs esam tādu kampā, un tas varētu būt labi. Jā. Zombijs. Nu kā? Ā, re, kur kruci. Ā, nevis. Ā, man tev patīks tie vending mašīni. Ā, nu es jau spoilē. Man tā vajag dzert, ārprāts. Mums ir ko dzert? Huuu. Ā, es tomēr kā Irons, jā. Jā, jums ir torči? Zināt kā, es vienkārši savu ūdeni vienkārši purifājošu nav tika dzert uz ūdu. Oh, krūt! Oh, mums jāsāk mainot. Jā? Mums jāsāk mainot pakaļ ganiem, ej. Kāda vēl 10%? 100 jāizdzīvo, nevis kaut kādas 15 dienas. Cik es gribētu 15 dienas? Kurā levelā ir tie ori visi? Ā, nu es visu laiku mainoju Y11. Jā, es arī. Okei. Ironu pat nav jēgas ņemt. Jā, Ironu nav jēgas ņemt. Mums ir Iron bloki no pilsētas. Kaut ko atri, kas ir... Ā, nē, tas ir redstones vēl. Nice. Jēj, redstones. Jēj. Jipī! Jipījā. Alen, tu neliki torčus, te varbūt zombiki būs. O, tagad tu safe. This is gonna be the most perfect prank ever. Ko tu dari? Es mirstu no slāpēm. Ok, es atradu. Nāc šur! Mirstu no slāpēm. Tev ir ūdens. Var uzcept ūdeni. Reku ņem. Uzcept ūdeni! How high are you? Help. Reku ņem ūdeni manu. Es 10 gadus esmu šajā keivā bijis. Aha, 10, 11, nahuj. Alan, tev ir koks? Ok, thank you. Vai ieros bottle vēl vien? Koks. Koks, jā! Tu man atdevi te koku. Man trap door vajag uztaisīt, lai viens nekrītajā tur lavā, nahuj. Tie fucking lava? Jā, es noliku, lai būtu karstums mums. Vē, kur es šo vēl atpaujām. Un jai pārāk karsti, tad vienkārši... Bet ko tu tur labu uzlik? Nu... Ai, boj! Un ir pārāk karsti, ejam ārā no tās lavas un vienkārši ejam iekšā šitajā ūdenī. Kāpēc tur ir lava? Tom? Ā. Neguli, nečuči Tom. Mums tev vajag. Toms tev ir te gulēs. Nu ko tu removo točs, nu? Tom! Pīss! Aizmiga. Viņam, blē, internets apvisās. Pagai, es tu tā esi dabūšu tos. Bet tev, pagai, tad šito tēs, šitās duris mēs varam vienkārši pārnes tur. Ej, jā. Button. Šito visu. Vopā. Nē, es domāju atstāju to. Esmu back. Tā kā šito visu sienu atstāju, tad tā kā tā būs... Nu, pasties, kā mēs expandojam māju. Jā, un šitā būs tā kā storage sadaļa vai kaut kas tam izrīgā. Ok. Ops. Man ir staks ar ābolēm. Staks ar ābolēm? Krūt. Bitch.
Okej. Ej Mara, rekao... Bitch! Bitch! Daj si mala Norris! Aaaaah! GG, jes mirs. Jes da izno mirs. Ne, već si ih ne mirs, da. Da. Man Galway, half a heart. Staj skratni devu, staj skratni devu, staj... Da, rekao, njem heal, man... Njem. To su ti glow! Njem! Vince Bandage! Ja, man, na ovaj rak, stringu! Es to znak što meni uzgalvus, ag dios, man, man, na u stringu! Već si, man, na u stringu! Man, is dead, man, Kai is dead! Bljavim, mire, ti kuo! Man, iske man, ja je tapkal, paze, bljavim, s nemoj... To ne ti si atpakal, tu je vič! Eko string! No, vič, bet! Kaj jedo string, please, no? To je dojvi, sijet! Eko je rvao? Okej, nastoji, gaba, ali sorry ti ga je, ali as četru s bandage ste si. Davaj u koju sasa. Snagu me nolami. Lombe, right arm dead, two legs dead. Njem, čis, četru, heals. Okej, te je val Viona. Okej, te dubujem. Alan, jes tu ne bol te labeled stats, pa z damage ka money, jes tu vinkaš brans ka body shield, nahoj. Jes tu ne bol tu no te bol tu bre miris, nahoj. Fred me suck, I'm like him. Cool shit. I tada imam arbol tur. Imam tava, ako stopus. Ja, Fred me suck. Reku, ta malo je tem healijem. E, imam tu opanjem. Co co smesto bijam? Da bi musa... Šta je starter, Maj? Ja, zinu. Ejem, pakaj... Šta je Maja bi heal. Snepanje, nemaz. Oh my god. Skandarij, stick dead. Oh, yes, potion of strength, potion of regen, potion of healing. Put man shit on, nahuj. Man pohuj, potion of healing. Divi, nice. Oh! Razvezim. Lako njem glass bottle. Daj vi spotion sametam šaj tekša. Ovo je dosvijem, ali? Au. Kako se? Nu, neka se ne poliki budi. Svi samet šaj. Idu man vijeno he... Ah, nevaj gdje spod healing potion. Ka stayer? Ne znam kod se halls, pa ne znam par vodijski stariju. Ajde, man mi zaljiši! Oh my god! Redzi? Ti je potion zglabir. I'm scared to Cleo's ocean too. Yeah. Think what? No. My curiosity is killing me, let's go. Kurta gde je? Far oceanom. See a few spellers. Ej. Na sada sam explorao to moj botaj minor. Ali, do you look? Pages ste si šla imori. Sailing down the seas of the boys. Par vodam kada si sparirao trapu sa. We are sailing down the seas of the boys. Evans. Okej, kur me sasam? Ja bi rekao go od buildings. Kur ne Evans? Oj, kada snutik manom gameom? Wow, game slab. Kada mi je live-a? Ne. Ne. Znak se je spell da je čad. Ja sam spao massive buildingu. Snezim. Ej, imam check what out. Ta pet slika mar i ne bi orio te kovac building se. Man ir augsti. Man arī ir augsti. Pēc man ir vilns drēbes tik uz vilku. Kas tas ir? Kas? Lapis bloki! What? Kas cietums, ne? Izgās. Nē. Ar lead mašīna. Tas ir airport! Jā? Jā! Paga, man LS tie shaders, nespēl, kas tas ir īsti. Kas tur aizmūrē viņam? Nē, tas ir kāds massive buildings. Tas ir airports ar... Airport center, vai kā jums sauc? International Airport Center. Damn! Es ceru. Mēs atdām jackpot, bet tikai jāuztrautās tipa zo... Ok, nu... Ai, pohuj. Tur ir zombiji, jā.
svih dao od... Posto ti još. Okej. Okej. Ene po žlogu. Ti ga po žlogu. Ti si massive airport. Postas. Kas te dao ako? Šim ape rekli. Venga, škuo. Damn, mislim si špa airport skrijenem. Tega, she the best mape, change my mind. Wow, cik te dao od zvinjitur vel vinjira. O, tingos! Ne, okej, sve se otevim. Paga, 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 buve, okša, buve, okša, buve, okša. Ingus, bljavjens. Oh, dios, paga, ne, man, es doma imam 5x blok. No? Loot? Zašte do loot, irons? Šta su uz airplane? Okej, mlijska boot uz airplane slik je se s building to red zu zombiks, well. E, me sam droži balon. A sam ja, var droži? Jasne, jasmo, no vas itka jasmo, ali. Evo, no helikopter me da bud stringu trokša. E, command box. Čal je sad zu... Ja, skates. Tak šite, tura, string. A ja. Okej. Najs. Što mu sve ide? Tako... Minitura je ta žuoga staure, ali... Rekao val strings. Var je ustaje si bandage? Jes, te siš bandage. Man je vol set ovaj. Man... Okej, tu nekada nao. Šta taj su tra, tam, sijen. Znači... O, te dispenser je! Labi Ingus, se zove me 7PTV-s, ESM-PTV-s. Kako su trokša, je Rus kapim trokša? Ustaje. Jeste ga dvač tower, jesam. Ja mislim da jesam dvač tower. Fuck. Suck. Gultes. Op! Ow! Okej. Okej. Je Marija je diva ta vece. Tako me 7 okša, ja? Ja. Kako ne sjezaš. Ono je snao purified, ono kaže pare staje s Udenser, ko ši. Jeeo. I sad su te ja watch tower i sad li pojemo s airplane, nesmo. Ja, mi se watch tower. Mi se to je zadna x btevis. Okej. Kops konju. Kost svi. Okej. Kost klijed zins. Ja, ba ne. Aukša, mobi. Cik. Uzme njegi. Cik, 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 cik. Visma s divi, visma s divi. Oh, hliš. Vi smazdi... Evo te, ja me skritam par marga, me sam bejkti. Saprvo ti. Okej, uzme negi. Okej, jesmo obute i tiget? Tak. Već si, des... Okej, mi ne tiget tiget pijemo. Labi, labi. Krut, krut. Vajk trapovat, okej. Mi ću trapovat svi. Okej, spaviš malo abikid. Sto čunja, mi kaš airplane, nas. Okej, krute, mes... Tu i dan akcije B9, mislim da ga menjam ti gela. Ja. Ej, okša. I kada kad? Gdje te, te divi, te divi. Okej. Ir. Okej, reali. Wow. Wow, iPhone. What? Te ne kada nao, te kada ti kaj... Vijut. Nao vijut. Evo šeit, šeit var real bazi taj sit. No lie, real, šeit i ti klub vijeta baze. Pasti, ja se smo lidl ovuku. Vaj ne. Ti si ti cool. Lamp DM, you spawn a redset? Hehehehe. Ti si redzo. Je? Es ne radzio mani shader, es baig ne radzio šočim fogam. Tuom, tu mani redzi? Ve, kur to esi ne radzi? Starplane. Ne. Ah. Lab me sa DM pje tevi, saj su od cords, robot. Au. No. Skrijesim pari. Paga, paga, nek blok stupem dino, okej. Paga, ja me skrijenam, kur me skrijenam, evo to, evo. Šejen, uz lijevu akse. Okej. A Ingus, kur tu vispar, pjetas lijeva s akses, ja? Okej, me si ga šejem. Šta gledciš, mene? Ja, razum. Saku, omoli. Oj, oj, oj. Okej, we good, we good. Znaš, tu staj si u bridges airplane, joj sad. Yeah. I'm gonna stay at death, man, so I'm gonna stay here.
Idem te ja še jaka. Yo, P, you wanna come out here? Ej, mám tu úden, či aaa. Chill. Jo. Brad, mám tu úden. Wow, hot. Ej, tu nuest. Te jābūt lūtami, te nav lūt, es esmu pēc. Te diez vai ir. Shopping mall. Nice. Mēs esam mall. Ah, čari. Kompāni. Kur ir tie kaut kas ir? Zombie villagers, what? Tenkās čirsti. Te ļoti daudz... Iron block. Ooo, es dabūju krūtu šildu. Ir vūls vēl. Nice. Te diez vai kaut kas būs. Nē, nē, nē. Don't lower your expectations. Tenkās šitī. Keep them sky high. Good positivity, salīdzi mani gūdeni. O, tev tikt airplane'ā. Jau bordojot airplane'u. Kur jūs esam? Ah, ne, kur jūs esam? Man ūdeni vajag, ā! Ūdeni! Paga, nopiemās. Es pavirš, man tie četri fucking vajag ūdeni. Nākat airplane'ā. Ej! Jau lidojam, bļāvīts. Ūdens, kur? Neku, paņem rifilo. Escape'ojam šo vietu. Lidojam scale per Rico, nakli. Paņem ūdeni. Lo? Man nav pudeles. Jau es savāc tolats ūdeni. Mēs esam Keo Perico čaļi. Lidosim zakt. Ejo, kurš man ūdeni savāc? Mēs nē, man nebija buckets. Ļoti sīžu pilot, Alden. So Davy gonna fly. Paguļam. Paguļam, nu labi. Re, kur? Tur ir vēl mājas kaut kādas. Nu zemē, tad ejam, nu. Opa. Te ir tik daudz bookshelfi. Stāvis! Oh, dios! Es bloķēju. Bloķēju. Nice. Okay. Employees only? Oh. Employees only? Ej, man te... Ingus, tik jau tur mobi! Ingus! Oh, dios! Oh, wow. Hell no. Es čiliņā te galvenīgi. Ah, tom, mums vajag ganus. Reāli mēs nevaram ar līv epeniem. Jā, ej, atnāc, pasies. Okej. Pasies, ir pilsēt. Šī ir tik cool vieta. Jā, es zinu. What? Paga, reku vēl viens. Laipni lūdzu alfa. Nice, alfa. Latvijas, viņa šo džīna. Literatūra. Es teicu. Te ir kaut kādi posteri. Patatī! Jau te ir pazeme! Kūlā! Jau jā, mēs rekordu to mēs. Pastaties! What is this? Jau paga, kur ir... Es uztaisīšu minecart. Es gribu raidot. Kur jūs esat? Biklējā. Ah, rekord. Petro! Welcome to Petro, my friend! Stay on Metro, nakli. Ah, te ūdens ir zemē. Ha. Pēc varēju paņemt ūdeni tur, nakli, Metro stationā. Ņem! Ak, dios! Ak, dios! Ejo, veči. Run. Bļāviens. Ejo, reāli, hell! Man breikojas šorts. Jā, nu ne, jau tagad man vajag dzērt. Palīgā, ak, dios! Ejo, kas šeit? Džīs! Līdz ciliņā. Tagad ir, jā. Ko mēs esam tamšā iet? Jo, pasaties uz šo. Što? Ejo, pasaties šeit. Što, blē? Atnāc šeit, pasaties. Gdje? Nu šeit, aiz mūkuras tev. Arē, kur tu? Atnācēt šeit pasakot. Aaaa! Zomba kūst, blē! Nomi. Reāli, te ir minecarts. Rollercoaster, blē. Pāgi, es raidošu šo. Welcome to Jackass! Okej. Šito gan vajag raidot. Nu labi.
Aaaa, veći kuriju sve se zna. Es rajdu ovaj tagit. Što ne je tek rajdu ovaj? Pet. Das... Je... Aaaa, fuck! Juš ne nomiš se, please. Es ne znam. Es es prav... Mani slazda jeveda. Ko stas te? Mani jeveda slazda. Ko to stas? Es es oprujem te Lidos tako da mob horde kao i ozbiljavec. Vijem spac. Das minecarts bi traps. Ej, to nije. Tebe se nikad ne rajdojit. Minecarts. Ok, ne, da se je, da me ješ mobi bije. Pa kao pa tu vrlo pojem invisible, kraljčo? Bljavim se, to je zombie. I am out of here. E se vi spusat, nega šat pa kalje. Alan! Kua! Udeni! Kurtu, ej si vispar, bljavijec! Bljavijec kasera! Kurio sasat, visi! Mani rašo kao kada fucking spec nas sujtu. Es te dis nuomiršao! Es nuomiršao. Ag dios. Oh my god. Es... Mohagni rašo, mohagni rašo. Te tig da uzi. Kuri blok, kuri blok, kuri blok, kuri blok. Oh. Huh. Huh. Stiko, je sako moj! Stiko, narad! Veći! Oh my... To je stiku slazda, fucking hell! Kape će uskoro debilu minecartu njema, te smesa bro! To ne bi minecart, mu se jaži mob horde susbruke. Bre, vi saka sa viću da vi size guy bez vessel army. Tu vam, es nakup je tevis. Bljavijens. Es... To bi ambush. Rekur to jesi. Ja, realno. Sam sjade kom, man... Fuck, man, no boho. Sve fucking ganus. Rekur Ingu sad spraga. Kur? Rejt. A ukša! Miš man bi tik tu, bljavijens. Es nesam pred kurvin širio, es so hard, ne, ne, tik gala. Oh my god. Okej. Damn. Sam gulet, eh? Ja, pa ga man japtu. Fuckin' hell. Kako se ovaj zombi iz jumpa tu biti ko? Odajem gulet. Damn, real. Fuck out, sam friend. Hej. No. Ej, jem tur, Turkovec majser. Ja, pa jem, live ustajsim. Kas tu leja, jer se nije neglekt? Ma, nao, pa gdje sustajsiš leja. Okej, mani live. Kaj ta pat pilsa, dvaj citr? Ne znam, pametnem. No, taj kad citr, bac. Dojim. Tur leja uden, ovakav gaži. Vati sam tako. Tur uden se leja, ja? Ja, kad se citr? Ne, es ne redzēju vienkārši. Ah, jā, ūdens, okej. Šis viss ir okijāns, tad? Nu, es neredzēju, es biju pa... Tie shaderi. Ah, tu neredzi? Jā. Un ir apokaliptic team village. Te kaut kāds mājas ir nevis village. Ieejam, pastāmies, kas tur ir. Rekurta stilts. Atceries, kur mēs bijām? Jā. Jā, redz to tiltu. Okej, tagad jā, kaut ko redz tur. Ah, jā, rekurta tilts. Tas lielais stils. Jā, un tad šitien te... Mēs nemaz netikām pagājušajā reizi. Jā... Kāpēc tev laivas pamestas? Es nesam. Ir tu vispār kauks? Tieši kaut šīts. Tev nav ūts, viss ir prēši. Ups! Es netīšām novāc. Rabbit. Es dabūju kaut Heaven's Horn. One hit kill. Kā te nav vispār? Kaut sam bandit. Ok, kuk te ēdienas, nejas. 10 gabal. Te ir vēl kaut kas. Pasties. Pār, ne, reku pār šim. Vēl, nāc šeit. Jā, šeit ir... Jā. Šeit ir reāli, vēl kaut kas.
Real, what? Ok, taj zombi, ljubo daoz. Te vispar nekao nao. Tu vam, kako to jesi? Pa na live-a. Ima na live-a, venga, špazio. Es turpi je upas. Ok. Wow, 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 wow. Wow! Snuo mi je, već smo čaržo je ti, moj zombi. O, o! To me! Kur to jesi? Jesi ne još jedan spas pogodu. Jedan vas live vas, rekord, ajde smo kada. Huh. Stavaj dzer, ti se lajko. Okej, pa njim se mani i tava lajva. Please. A, je. Doj. Doj not. Fucking hell. Okej, kako sam nijelo gledo. Brao sam... Evo, bravo sam talak. What? Shades doma je, postavljaj se shaden. Bro! Okej. Ja, es... Manir, ja, paga, es menaš se... Hostile creatures. Neko ruden si uz. Oh my god! Vis, vis! Wow! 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 Evo, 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 klosa, klosa, klosa. Evo, klosa, klosa, samo se njih, musim ja na ovaj tagad. Oh my god. Oh my god! Evo, već si colom stigri! Ja, Richard, već sam nakon... Ja, me ste... Sveiks! Tātad, mums vajag mēģināt viņus novākt kaut kā. Rekur esmu mob grinderi uzlīt. Ok, grindo, please. Jā, skaidrs viņš ar pat runāja. Au! Evo, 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 kerpo, kerpo, kerpo. Jā, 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 jā. Tiksim galā ar šitie, please. Oj, sorry. Tur, kur es aizbildoju. Okej, ejam pie viņu. Stāk string. Ejam pie viņu. Mums tiešām nevajag kartu. Mums nevajag kartu pēc vecīt. Tur ir Ragana, tur Ingu tam apma. Tur Ingu tam apma. Kur tu esi, tu esi traukšā? Jā, tu esi traukšā. Es otrē esam. Ok, jā, es jau mēs tevi redzam, mēs neiem, mēs neiem, mēs neiem. Man tikai bandage jautājas. Jā. Tikai man zombi arī nav? Dai, Richard, nāc. Eku savāc pilnu. Mums vajag vilnu. Jau, vispār šeit ir kinda dangerous. Vispār, jā. Tie mūs atradīs. Jā, var arī nolgt ūdeni. Jā, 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 jā. Zombi, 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 zombi. Jā, labāk dodamies augšu. Ņem ūdeni. Man nav bloki, tur tā lieta. Reku pa vainiem, nāk pa vainiem. Neviens tur nevar. Evo, več, več. Ejam augšā, ejam augšā, ejam augšā. Nāc, nāc, Richard, Richard, nāc. Tev ir vispār kādas glēdes, bet ņem, rekur, ūdens, bagu, piepildu ūdeni. Piepildu, piepildu. Nesen sāk spēlēt. Kā mums jāiet ātri? Nē, vecīt. Mēs varam pagulēt, bet vien ejam tev.
E. Nu, ja padzirsies, padzirsies, ejam ātrāk. Toči nevajag nomirt. Nu. Nenokrīt. Es pat nezinu. Tā tad jāiet ir uz šejiem. Tu redzi, ko mēs izsūtīšu. Jā. Ok. Kur? Viņš te pat ir. Ah, ok. Rekur šeit nāk. Mēs nesam. Rekur mūsu fucking base. Vēl strikte. Jā, jā. Vai pagunājam. Ok. Nu, sveiks mūsu bāzē. Iztukšā inventoris, domāju, no liekiem itemiem. Ko viņa aizcep ir ēdienas? Kas par fucking potion? Kas ir sweetness, tik es tāds? Paik, uzmanīgi! Palīdzam. Šie ir parasti, tie fucking gāzmaskas. Jā, tie ir trakāki, tie ir trakāki. No, es jau zinu. Nāc. Paga, tev nemaz nav tik. Uz šo pusi. Nāc, Ričard. Paga, to mums šī ir kāda novārga. Ok, nāc. Nu? Nē. Boom! Ok, ejam. Tāds kaut. Oh, dievs! Viša, nāc augšā. Jā, tas tas. Jā, te bija tas dambis. Ko man teikt, tik daudz metāla bloku? Ja mums vajadzēs kampaundam reāli sienām, reku šeit, iesim šeit visu raktu. Man vairs nav vienkārši inventorija vietas, kurš to visu... Kur šeit ir, kodī? Šeit ir kaut kādi šitie te spider web. Paņem water bucket, sorry. Ok, padzērāmies, vai... Tu uztais savu water bucket un savā cūdam. Blēns. Rekur. Kas te basement būs? Šeit ir kaut kas. Mēs šeit bijām vēl. Tur mēs bijām. Ā, jā, ok. Cik šeit pavākas koku? Mums vispār vajag. Ēdien mums ir ļoti daudz, mēs pat varam nebodarot dzīvniekus. Mums ir ļoti daudz. Tā. Ejam uz dambi? Jā, ejam uz dambi. Šī dēļas. Tu redzējis, tāds masīvs dambis, mēs atradām arī visu, ko mēs bijām. Jā, arī, tieši tā. Nāk. O, nejauši.
Okay, dead. Pari, mēs neesam bijuši iekšā tam, bet vispār var iet iekšā. Oh, te ko? Ah, okay, te ir kaut kāds dispensers tikai. Bet te ir tik daudz metālu bloku. Man arī ir augsti. Man arī ir augsti. Uztaisam kā... Uztaisam uguns, kur. Dai, mums oglas ir. Tu itās, tiksim galā. Tiksim galā, tiksim. Ok, nāc, šo. Nāc, cek, kur te būs kempārši. Kuram ir kāds splinter steel? Ir kādam splinter steel? Wow, kas notiek? Augšķā dambī. Jā, man kaut kas notiek ar game. Augšķā, jā. O, dievs, kā es arī salstu. Ok, jā, šis rēdus vēl kā viss. Ok, kas? Dabūjt. Nu, čaļi, davai. Davai, ejam uz atpi. Dabūjt? Jā. Damn. Te jau stāv, tie mobi gaida. No. Ok, pasēšu. Sure, you're welcome. Always have fun with friends. Uztaisam sienu. Ok, pasildamies vēl, šis campfire tik nais. Ekur sienu uztais. Jep. Nais. Jā, mums ir tās drēbs. Man, bet es kaut kā salvs to brēm. Jā, šis salvs, jā. No! Ok. Jā, Big to arī sadzīsti. To es teiktu. Ejam labāk uz to pusi. Alman, paņem savu ūdeni. Kur? Kur ir ūdens mans? Šeit. Ok. Paga. Ejam pat. Ok, ejam ten. Ejam. Ejam, meklēt vanilo world. Mums vajag reāli izmainot resursu sirvočiem. Mēs nevaram mlī vepeniem pēc DP esam vispār. Kur? Kur tu esi? Dievs, ka tevi ir. Te tā diezgan. Veci! Aiz tevis! Ok, bāc. Atkal dzert vajag. Nu ne jau atkal, kad zombijs iesita randomā. Jā, tāpēc tu neredzi, normāli. Es noslāpēju. Jā, es te ir ūdens. Savāds. Brā. Ejam pāršiem kalniem. Tom, kur tu esi? Pāri jau kalniem. Tu pa priekšu mums esi? Taukšā tajā kalnā esi. Jau? Mēs tu sekojam. Mēs šeit, tāpēc, ka mēs sitām to zombiju. Jā, tāpēc.
Jūs man redzēsiet, jo es te augšā sēžu. Ej, vecīt, vecīt, my help. Ej, nāc šur, nāc šur, nāc, es uzīšu filtrēps, nāc. Nenomirsi, reku, reku, ņem. Kur tu aizgāji, Richard? Man ir drēbis tev. Veci! Ņem. Apēd. Reku drēbis. Reku ņem, samaini. Nu, kur jūs esat? Es... Kur jūs esat? Apēd, lai nenomirst. Jā, kur jūs esat? Reku, ņem. Ņem visu full set or wool armu. Što te? Jā, es tu vidā nākšot. Okej. Jā, es arī saust, pamatīgi. Zin kā, ejam lejā no kalna, ejam lejā. Toms atnāks pēc nepārts, ejam lejā mēs. Tu, visi mēs nevaram nosaut, come on. Mēs nevaram tevi zaudēt tik ātri savu no chapter video. Ej, lejā. Te mēs varētu, mēs varētu būt kaut outpost. Oh, okej, bet es atradu kaut kādu. Okej, man būtu uzrūt. Jā, es maudz droju. Dai, okej, jūs esat satikušies, tas ir cool. Es esmu vienkārši. Nākat lejā. Oh, Dievs. Es atradu! Es esmu kaut kādā kalnu pilsētā, what? Veči! Mani 6 dimanti un 14 golds. Es atradu čestā. Paga, jūs tagad noslāpsiet, ko stāst? Okej, bet Toms? Es esmu kaut kādā mājā, jūs atsūtīšu kolos. Es esmu šeit. Nāc. Ātri seko man vienkārši. Es esmu tur. Man ir ūdens. Es lejā. Smūti. Redzi? Man ir bandage priekš tevis, ja to vajag. Ejam uz tavām koordinātēm, kur rauns. Jā, nāka, te ir reāli kāds ciemats, what? Te ir ēdiens, okej, cool. Te ir ūdens bakets. Okej. Oooo! Jā, sveiks! Kur tur stāv, jā? Marketus, ne? Bļoviņas. Jā. Kur viņa f***? Minus 5. Okej, es pasmēju. Vēl bi... Man ir 12 dimanti. Let's go! Mums būs kaut kāds armors arī. Mani vēl 4. Beidrot, ne vēl 6 dimanti. Ev,
Ja, jūs nākat, es esmu šajā lokācijā joprojām, es tevi vienkārši katru mājā būtoju. Oj, man augsti palika. Vēl 6 dimanti. Kur? Let's go. Jā, paguļam. Jūs varat aiziet gulēt, es vienkārši nošlēt. Ah, ne jau monstri. Ej, prom, es nosaušu reāli, tu iznāvēji. Šoreiz ir traģiski. Ok, ejam gulēt. Jūs ej gulēt? Pagā. Es mirsu no savu. Davai, ejiet tādu gultās. Es nevaru pagulēt, ja es mirsu. Tagad tu mirsti. Nu, visi gultās? O! Bļāviens! Tagad es to taču aizvikt nevaru. Eziet, kuļam. Es nevaru aizmikt, man mobi uzbrūk. Nē, es no sala mirstu. Ok, davai, gultā. Bļāviens, es nevaru aizmikt. Kur ir pošā healing? Davai, gultā. Es nevaru aizmigt. Veči, jums ir kaut kāds? What fuck? Es nevaru aizmigt. Bet tu gan beidā. Jā. Kas ir beidzās? Uguns jums beidzās? Mēs sildamies. Kur jūs? Ok, es pirms gribu atnākt. Maucet, reāli, please, es esmu jau mirstu lēnā nost. Davai, nākat, man reāli. Mēs pat neejam uz... Tagad tā nav pat... Viņš ir otrā pusē. Kur jūs esat otrā pusē? Pilsētai? Kur jūs esat? Es jūs meklēju, kur jūs esat aizgāju? Jā, tā ezera. Pagat, jūs neesam man vispār tūmā, vai ne? Es pie tā ezera esam vienkārši. Jā, es... Slikmu nomiršu no salu. Sāt mēģināšu kaut ko kukot, bļāc, lai es sasildos. Ok, es kukoju, sildos. O, mēs varam... Pagai, es vēl esmu brink of death. Es esmu tik tu nāvēju, pagai, es vēl sildos. Jeez, vienkārši jeez. Tu idās, sildos. Tā ir guļams kādu vien varam. Tu idās. Nevaram vēl sildos. Ok, es gribu nomiru, tagad varam gulēt, ejam gulēt. Tagad jā, ejam gulēt, tagad. Tagad mums mobi, jānāk. Ok, es negribu atkal salt, jo man tagad atkal salt. Jūs no tā paša vizē nāksiet atpakaļ? Ok. Jā, es esmu to satāk. Tajā vietā, jā, tajā pašā. Wow. Jā. No, okej. Kur mēs taisam mūsu kampā? Es zinu, kur tā esam. Ok. Man. Jā, es nekādu nevienā laivā. Nāc manā laivā. Ok, veci. Sekam tu. O, sīt viņu! Es, ok. Braucat prom, vēgā. Braucam prom, veci.
I slabi. Ma kaj je to snake? Pa ga, treba sam uzvor pusi to man. Uzvor pusi. Labi. Ja, imam budu string, smanjio je snao. Narivaj, bed me savak sam. Ne znam, koliko je odnesao. Evo, zombi sam stavio se. Gledaj se mi... No? Kur to to mesi, to je se i Dambi je kura pusa. Pa jezero. Tamo, pa jezero. Daj se, pa jezero. Okej. No kafe se inji man uzbru. Nega še mi kao cr. Daj se. Šti znao taj si, da organu staje si, da tam znao pati. Mes, ejam lokalciju kur mes na taj sit mu zmar. Mhm. Zrdetim zrdem. Does be smoky. Love it. What's the zombie? Oh, what's this? Show me. Oh, yeah. I was a rogue. What's this? Savasam. Chase fucking here, break chase. Awesome. Yeah, put the one. My name. Christians. Evo, reci kur to esi. Kur to esi? Okej. Take over this bandage to him now. Fuck, dio se. Kur okej, a na ti je što esi? To ne vidim. Ja, to je doma istrpnoš park world. Parvac, spavljaj zašto. Mekaš kao paran u, kao paran u. Knapi kustes, je? Realtis. Evo kao para na uden. Mi ni turbina sam. Ješ, sako man. Au, alatis. Skrijen. Skrijenem. Ne skrije sad. Oh, what the fuck? Skrijen. Učali nakad. Kurt paut. Eš buildo es okša. Cik šeit ir daudz ogles. Ričard, kur tu esi? Saistrē, dūstēt. Labi, esmu... Help! Man ir viss, es esmu bērns. Kur tu esi, veci? Kur tu aizskrēji? Tu man liekas to ar Tomu gāji. Kur Toms ir? Toms ir šeit, pa kur tu esi, Ričard? Okej. Kas te notiek? Kod zombie villagers, what? Evo taj supermarket, te god malc. Kad ima...
A, tu ih bus nakt. Ste zombi. Otresno supermarketu. Lije lajaka, mese sam uzim ću. Rekao im čir. A, rekao im čir. Musa ih vidim sagada, tu i plataš, tu ste metnicu. Če, ti je kobe bi te jabut. Čeka. Druga će je nije. Kuri te zombi. Kaj me se sam rekla, a? Evo neko zombi isti. Oh! Oh! Getting up, I'm getting up, oh! Ej, to nos. E na oko webu. Na ovu ispar. E na ovu. Malo sam prvom. Evo, venga još paguljam tegit. Okej, paguljamo ti taran ta vidno. Ja, jes nema place of locks. Okej. Slab. Da, kurman gold, kurman gold. Pa ga baza je mu zbije, pogledaj kobove, fiše te string. Me jesu rekao shader matrist. No be matrist, e matrist. No šta patet za zbaz, ajz je fajnjeno twist, stvari ga je prosmatri, ali su sad stak gule, kam pa. Ija, okej, bet, ispijem se skriba, ajz je što lokaciju. Shade, kako ti ja bud? Gdje je zombi, ej, tako što možete. Tur bi česta. Ja jeste gadao sa ovo valuable teo. Ali to menu omir ste real. You're welcome. Mislim te... Mi što je opet izdržam sekunde. Pa ga ti satri, satri. Ok, ne znaš. Ma ne, ali... Sekunde, ne. Slavi. Vi grupu MS. No kurio sese, desi su te start house-a. Richard. Okej. Dobro, jeste kada ne bus. No tako je to ace, otrede da, no kur. SP Jures. Bit of potion, man. Oh, okay, yeah. To was Nico being nice. Ah, this was nice. But there's a auto, yeah. Oh, давай, custom is a track. Knock. I've got to be snacked. Hey. Meni svi su share osim, ima su da znisim armor, pa budu sword diamond, kad treba. Ja, viš lajko. O, reku čest. O, pijete diamondi. Evo, veci, to je stavis! Veci, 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 je stavis, je stavis. Turšio. O, bljavijec! Pagaj. Bljavijec, smo tako... Wow. Ne! Es...
krenu prvom. Tuam! Tuam, jesu se zdan, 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 jesu se zdan. Sorry, sorry. Richard, please, please, please. Ne! Ne! Pusta, džampuj, atiku, a tu redzej! Ej, tu... Ej, tu nuost me šita atspragam. Like, actually. Man nav ko teikt vairāk. Es nezinu, mēs ar Tomu gājām lūtot negaišu, mums džampoja. Oh my god, nu nē, kur mēs mūmi? Pagaid, tas bija te kaut kur? Nu dāni, visi dāni. Kur mēs te nomirām?